Sveiki, mani dārgie skatītāji! Šodien mēs dodamies sēņot! Redziet, kādu kaulu es atradu. Esam mežā, baigi lielais kauls. Mēs no suņiem. Nu, nē. Tās nav suņa kauls. Baigi lielais. Ar sūnām jau apaudzis, rekāds. Milzīgs kauls. Nu, nē, cilvēkam arī nav tāds. Tas ir pa lielpriekš cilvēku kaulu. Un re, kur vēl viens kauls, kas tā pa sēni? Kas tā pa sēnīti? Bet gājām sēņot un atrodam kaulus. Tas kaut kā pēc muguru kaulu izskatās pēc muguru kaulu skriemeli. Baigais. Un re, ko vēl viens kauls. Vai dieviņam. Re, ko. Kas tas par lielu dzīvnieku ir bijis? Un vēl. Ārprāts. Gājām sēnēs, bet atrodu kaulu kaudzes. Tagad mēs atnācām uz priežu mežiņu un paskatieties. Redzam muguru kauls un galvas kauls, jā. Re, kur. A kam tas vispār ir? Re, kur ragi. Te ir bijuši radziņi. Ar ragiem. Galvas kauls arī, Sani. Ja ragiem. Tik maziņa. Re, kur ir ragi. Un tāds ir mūsu gala rezultāts no mūsu sēņošanas. Redziet, dažas sēnītes un ābolīši. Un tas ir viss. Un visvairāk mums bija atradums kauli, kā jau jūs redzējāt. Huļu, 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 huļu,